Labrīt! Šī nedēļa būs ļoti vasarīga, jo mūsu reģionā nebūs ne izteiktu anticiklonu, ne ciklonu, kas nozīmē, ka būs lēns vējš, kas nav tā raksturīgākā iezīme mūsu reģionam, ka ilgstoši ir lēns vējš. Un līdz ar siltu mitru gaismas veidosies arī negaiss mākoņi. Es teiktu, ka šī diena, pirmdiena būs tāda mierīgākā no visām turpmākajām. Un līdz ar lēnu vēju negaiss mākoņi kustēsies ļoti lēnu. Līdz ar to būs tāda situācija, ka tur, kur uznāk pēcpusdienā tas negaiss mākonis varētu nolīt liels lietus daudzums, jo tas negaiss mākonis burtiski stāvēs uz vietas, būs ļoti mazkustīgs. Ar to ir jārēķinās un īpaši nedēļas vidu otrajā pusē, kad kļūs vēl tveicīgāks negaiss varbūt ar ļoti intensīvu lietu. Un, protams, temperatūrai kāpjot virs 25 grādiem nav izslēgtas mūžīgās stihijas. Gan krusa, gan arī krasas vēja brāzmas negaisā pašā iekšā. Un tas temperatūras režīms būs pēcpusdienās pārsvarā 22-23 grādi daudziet piekrastē, līdz karstākajās pēcpusdienās dažiet līdz 28-30 grādiem. Nu, tāda būs visa nedēļa, nekādu tādu lielu kardinālu citu izmaiņu nebūs. Bet vēl pavisam īsti gribu pieminēt, ka ja karstums nav gluži tik liels, ka jābrīdina par to, tad kā parasti vasaras vidū un otrajā pusē zilaļģis sāk parādīties diezgan lielā daudzumā ūdens tilpēs. Šeit mēs kartē redzēsim, šeit attēls sākumā, bet kartē Zviedrijas meteodienests katru dienu monitorē Baltijas jūrā situāciju no satelītiem, un šī ir vakardienas situācija, kad redzam tā zaļā krāsa parādās arī pie Latvijas krastiem. Līdz ar to ne tikai mazās ūdens tilpēs vai arī tur, kur ūdens ir stāvošs, kur parasti visātrāk tās savērojas, bet arī jūrā dodoties peldēt, nu, jāuzmet acis pirms tam, vai ūdenī nav zilgan zaļi tādi nelieli kā gruzīši. Nav jau nekādas lielas briesmas nedraud no zilaļģiem. Pārsvarā tā ir alerģiska reakcija, ka uzmetās pumpas. Nieze, jā. Nav patīkami. Nav patīkami, jā. Mājdzīvniekiem nevajadzētu tādu ūdeni dzirdināt. Tā ka šonedēļ turpinām baudīt vasaru, jāuzmanās tik vien, cik no zilaļģiem. Bet ne līci, tu līcis bija pasargāts? Līcis bija mākoņos vakar, tādēļ nevarēja labi satelītā saskatīt. Arī, protams, līcī pastāv iespējamība. Noteikti vasaras vidū otrajā pusē ir jābūt no tā uzmanīgiem. Ultravioletais starojums joprojām dienas vidū diezgan augsts, piemēram, tagad laivošana ļoti populāra atvaļinājuma laikā, tur apdegt var ļoti ātri. Nu, tiem, kam tomēr karstums nav, mīļākais režīms temperatūras, nu, tiem varbūt brīžiem būs par karstu, bet vakari, rīti gan atsvaidzinoši vienalga būs. Bet par zilaļģiem, starp citu vēl runājot, par tām ir iespējams kaut kur arī iegūt informāciju, vai ne? Tikai oficiālajās peldvietās, tur, kur tiek monitorēta situācija, bet ar zilaļģiem pēc skata viņas visas ir gandrīz vienādas. Ne visas ir toksiskas, tur tā labā ziņa, bet ja ūdens ir tāds mazliet netīrs, tie jau šākā tā peldēties. Nu, mēs pašvaldībās es zinu, ka jau brīdi nesaņēmu par savējo, kur nevar. Jā. Tā kā sakojam līdzi. Paldies.